Labrīt. Oktobrī komisija apritēja gads, mēneša sākumā ar jums arī plašāk par to runājām, bet varbūt lielos vilcienos, tomēr raksturojot šī gada darbu, tas ir bijis tāds vairāk atspēriens un ierosinājumu sēšana kopumā konkrētu jau, kā jūs arī teicāt, nevis tikai teorētisku papīru līmenī, bet augļus mēs tam sāksim just vēlāk vai kaut kādi asniņi varbūt zaļi ir izspraukušies tagad? Nu, man personīgi, jo tas ir sabiedrības darbs, jā, tas ir darbs, ko nemaksā, un mēs, un mani kolēģi, un daudz zinātnieku nu, Latvijā pazīstam, arī ārpus Latvijas, nu, mums tas ir tāds darbs, lai panāktu, lai paveikt kaut ko, nu, par ko mēs dagām, ko mums liekas, kas ir svarīgi valstī. Un tāpēc mēs arī esam nu, šī gada laikā cenšies strādāt uz aktivitātēm, nu, lai būtu tie asteņi, kā es saku, lai būtu kaut kāda, nu, kaut kāda pienesums. Mēs izdījuši jau ir daži, varbūt? Tas viens, kas ir uzplaucis, pat neizdījis, burtiski vakardien apstiprināja trešā lasījumā Saeima augstskolas likuma grozījums, kas paredz, ka tagad Latvijā, jebkur augstskola, tas nav obligāti, bet tā ir iespēja, var piesaistīt, neprasot latviešu valodas zināšanas uz pirmajiem 6 gadiem un ievēlēt profesors, asociētos profesors, docents, respektīvi, mēs daram to, ko mums sen bija jādara, par ko dara visā normālā pasaulē, kad mēs mēģinām būt gudrāki, mēs piesaistam zinātniekus no visas pasaules, un mēs mēģinām iet uz tiem reitingiem, mēs mēģinām radīt to zināšanu vidi, lai mums būtu gudrāki politiķi, jā, kas šeit mācās, lai mums būtu gudrāki iedzīvotāji kopumā, lai mums būtu vairāk tās pievienotās vērtības, inovācijas. Nu, visas tās lietas, ko mēs ļoti gribam, jā, mēs vairāk nepaliekam, nu, mums vajag būt prasmīgākiem, jā, un šī starptautiskā aprite, nu, kad piemēram, arī, nu, kad zinātnieki raksturāksti, jā, viens zina to, otrs zina to, un tās zināšanas jau nav nacionāls. Viņas vien ir vienā pasaules malā, es pats nezinu, man ir no Austrālijas, tur līdzautori no Amerikas, no apvienotās karalistes, jā, un šādā veidā mēs palīdzam, nu, dodam iespēju Latvijai labāk iet ap tā. Kaut kā daudz iemeslu pēc, nu, kaut kā likās, nu, tā zinātne, nu, viņi būs lokāli. Kaut kur ir labi, ka viņi ir lokāli, jā, bet nu, kaut kur nav. Nu, tā kā šis ir tāds pirmais, ko mēs tikko esam, un mēs vakar tieši arī bijām Akraņās ar kolēģiem, mēs ļoti priecājāmies, jā, kad mums šis ir izdevies, un paldies arī politiķiem, kas bija drosmīgi, un prezidenta kungam, protams, kurš virzēja šo te iniciatīvu, jo tas nebija viennozīmīgi, jā, kad tur būs atbalsts un tā. Bet tā plašāk skatoties daudziem svarīgs jautājums, kur mēs kā valsts un sabiedrība ejam, vai jūs šo ainu sev redzat par to, kur pēc vairākiem gadiem Latvija būs un kā izskatīsies un ko darīs gan valsts pārvaldē, gan lēmumu pieņemšanā, gan kopēji? Viss jau mainās, un var mēģināt prognozēt, kas notiks, jā, nezinu, kāds, ko mākslīgās intelekts darīs, jā, vai roboti mūs pārņems, nu, visādas tur teorijas ir un idejas, jā, un bieži vien valsts arī mēģina rakstīt visādas tur stratēģijas un plānus, kā būs. Bet realitāte jau ir tā, kā ir, jā, un mēs jau nezinājam pirms 10-15 gadiem, kā būs pēc 10-15 gadiem. Tā pati pamatlieta ir valstī, manuprāt, un es esmu diezgan pārliecināts, kad uzņēmēji, kas mums klausās, arī piektīs, nodrošināt infrastruktūru, lai ir vide, kur viss var notikt. Ja es esmu zinātnieks, lai ir vide, kur es varu normāli strādāt, ja es esmu mūziķis, es protams, jums instrumentuju, tās būs, jā, viņi arī droši vien stāstīs par to, kādā vidē viņi labprātāk atrastos, lai kur radošie var satusēt, jā, un radīt tur to vērtību. Kur bērniem ir izglītība laba pieejama, kur mums ir drošas ielas, jā, arī imigrācijas jautājums, kas patreiz ir, kur veselības sistēma, respektīvi to bāzi, nu, protams, kur ir internets, kur ir ceļi, jā, kur ir fiziskā un digitālā infrastruktūra. Tas varbūt sanāk tā filozofiski, jūs sakat, tiešām tas absolūti svarīgi, lai būtu šī infrastruktūra, bet iznāk tas ļoti defokusēts varbūt skatījums, jo visam ir jābūt gatavībā, ja nu gadījumā tas mērķis, loģiski, mērķi bultiņi kaut kur pavirzās, vai nav tā, ka uz daudzām lietām strādājot vienlaikus, tomēr tas galvenais vadmotīvs, es nezinu, tā kā tāds stikers, ka lapiņa priekšā, ko var pielīmēt sev, un skatī, jā, es eju uz turieni. Tā ir tā Nokia, uz ko mēs strādājam. Redziet, vai viņi neizplūst? Galvenais, lai neizplūst tur, kur nevajag. Ja politikas veidotāja valdība uztais šo infrastruktūru pamatu, kur jebkas, ko es te tikko teicu, var notikt. Tad tie pārējie tur, mēdiķi, zinātnieki, mūziķi un tā tālāk, viņi darīs tās savas fokusētās lietas, bet vidē, kur viņi gribēs darīt. Viņi nebrauks prom, viņi būs šeit. Un šīs ir tās dažas no lietām, pie kā mēs arī konkurētspējas komisijā strādājam. Ja? Šie paši grozījumi, ja? lai būtu iespēja radīt šo te vidi Latvijā. Piemēram, mēs strādāt pie mākslīgā intelekta koncepta izveidošanas, ja? kas arī ir koncepts, ja? kas ir jātīsta daudz. Nu, ir, protams, arī zinām skepse cilvēkos, kas tas, vai tur tas nav trends kaut kāds, ja, vai kā, bet nu, tā ir viena no lietām, ko mēs mēģinām nu, palīdzēt. Ne jau mēs viņu vienu veidojam, bet mēs mēģinām palīdzēt šo te veidot. Nu, kas mums te vēl ir? Mums ir
Mēs skatāmies par birokrātiju arī, jā, nu, jūs jau pieminējāt pašā pietikamā. Mums ir viens pētījums, ko es tagad apkopoju, mēs ap decembri, janvāru droši vien viņi prezentēs, jo mēs lielajiem inovatīviem uzņēmumiem prasam, kas jūs traucē šajā vidē, nu, ko jūs gribētu. Un viņi runā par daudz lietā, viņi runā par būvniecībā ir ļoti daudz lielas problēmas, ja, kas ir tā fokusēta lieta, kas ir vajadzīga būvniecības procesos dažādos. Viņi runā par to, ka ļoti daudz visādi dati ir vajadzīgi, ja. Respektīvi, nu mēs daram savu darbu, nu netraucējiet mums ar visādiem datu pieprasījumiem, pie tam viena lieta ir sniegt datus, bet vienai iestādē tos pašus otrai, trešai, ja, tad visādas sistēmas, kas mums ir nevienmēr labi strādā, ja, Tas ir tas, ko jūs it kā, kas varbūt izklausās pēc tā defokusa, ja, bet viņš ir īstenībā fokus, ka katrs dara to, kas viņiem ir jādara. Un uzņēmējiem ir jāpanauda. Mūziķim ir jādara, nu, jātais dziesmas, ja, vai nu, tur šovi, un zinātniekiem. Šeit, jā, un žurnālistiem arī jādara savas darbs. Ja, jūs jau nepieņemat politiskas lēmumus, vai ne, lai arī mēs šeit runājam. Un galvenais, lai tā vide būtu tāda. Un birokrātija, protams, ir viena lieta, un mākslīgais intelekts, data apmaiņas, starp citu. Vēl viens jautājums, ja, kad mēs gribētu, un mēs arī hakatonā runājam pirms foruma, kas mums arī bija taisīts, un tur Liena Briede no Rīgas Tehniskās universitātes inovāciju projektu, man liekas, fantastisks darbs ar komandu izdarīja. Mēs daudz runājam par dažādām lietām, bet viena no lietām bija arī data apmaiņa. Ja, kad nu, viens no jautājumiem bija, nu, kā tas nākās, kad politikas veidotāji vispār drīkst pieņemt lēmumus, kas nav datos balstīt. Un tad mēs runājām, ja, vai tā ir nezināšana, vai tas ir nezinu, vai tā ir pieeja datiem, vai tā ir data apmaiņas ar kaut kādām tur iestādēm, jā, nu, arī viena no lietām, kas ir tā infrastruktūra, kas ir pamats, lai varētu katrs darīt to savu darbu, nu, cik vien iespējams labi. Bet kāda ir tā politikas veidotāja spēja vai kapacitāte uzklausīt jūsu ieteikumus un arī tos ieviest, vai viņi tiešām sadzird jūs? Nu, par datu apmaiņu, piemēram, pēc vakara, piemēram, runājam, jā, ar veselības ministru, tur arī fakts par slimnīcām piešķirto finansējumu. Nu, kaut kā dati par to, cik tad pacienti ir, cik būs, cik jārstē, kā šo kvotu gada laikā sadalīt, izrādās pārtēriņš iestājas jau pusgada laikā, pēc tam ujojoju otram pusgadam nekas nepietiek. Nu, tas arī, protams, atbildības jautājums un plānošanas jautājums, bet datu apmaiņas links arī tur nodara. Bet, nu jā, kā Ilze jau aicēja, tad vai to spēju brīnišķīgās idejas paņemt. Mēs varam arī samanīt, ka tādā. Redzēt, nu šis ir tas miljonu eiro vai tur jautājums, jā, kas vienlieta ir pateikt, jā, kad zinātnieki, politiķi, ierēģņi, uzņēmēji domā savādāk, jā, un viņiem ir, nu, savas dzīves. Un tas tā arī ir. Otra lieta ir nu, mēģināt sadarboties, jā, un strādāt šajā te jomā. Man kādreiz likās, kad es to visu sāku, piemēram, Rēna ekonomikas indeks, man likās, nu kā, nu es... Man būs doktora grāds, es visu kaut ko samācīšos, es izstāstīšu, nu, tad viss notiks, jā, tās ēnas mazināsies. Izrādījās, ka ne tik ātri, jā, tad mēs jau 10 gadus par šo te darām, mēs pilinām, lēnām lietas notiek, bet, protams, kādreiz likās, ka tas notiks ātrāk. Nu, skaidrs, ka arī kā zinātniekam ir jāmāc pārdot tās savas idejas, jā, nu, lai kāds paņem. Jāatrot tas ceļš pie politikas veidotājiem. Politikas veidotājiem arī kaut kad ir jāuzņemās kaut kāds risks. Un tā sadarbība, nu, viņa nav vienkārši. Un, protams, ka nevienmēr tevi ieklausās. Citreiz arī, ka labi, ka neieklausās. Jā, nu, ne jau viss, ko zinātnieki saka, vienmēr ir pareizi. Bet man liekas, kad kā es eju cauri visam šam te procesam, gan ar ārvalstu investīcijas, piemēram, to sentimentu indeksu saucamo, gan ar šo te pašu pieminēto ēnu ekonomikas indeksu, gan arī darbu tagad komisijā, man liekas, es kaut kā arī pats un mēs ar viens otru kaut kā labāk saprotam, un nu, tā sadarbība notiek. Tas process ir, es gribētu viņu daudz ātrāk, par to nav jautājumu, bet nu, ir tā kā ir, jā, un mēs kaut kā nu, cenšamies vismaz sadarboties. Bet tas nav tikai Latvijā specifisks, tas ir visā pasaulē. Par šīs dienas konferences droši vien vēl varbūt dažos vārdos, kas ir tas, nezinu, galvenais, ko jūs sagaidāt, par ko būs gandarījums, ja šodien būs izdevies izdarīt, jo tā, protams, ir ļoti plaša atkal gan startautisko, gan vietējo ekspertu saruna, vai kanalizēt jau kaut kādās konkrētās tercītēs visu šo ideju spektru, kas ir pie mums un citur pieejams un paņemams, nu, tēmu bloki ir daudzi noteikti arī atkal. Jā, tie tēmu bloki ir trīs, viens ir vairāk par inovācijām, viens ir vairāk par valsts pārvaldes efektivitāti, un tad tur ir kaut kas pa vīdu, jā, kas ir aptuveni starp šīm divām lietām. Nu parasti mēs, protams, ļoti ceram, kad mums izkristalizēsies kaut kādi konkrēti darām lietas, vai būs jau kaut kādi risinājumi, ka mēs paņemam, nu, ir gatavs kaut kas, ko virzīt tālāk. Vai tās ir likuma izmaiņas, nu, kā politiķi bieži vien radu šos te procesus, varbūt, ka tas ir kaut kādas sadarbības, kas ir veidojušās,
Nu, es gribētu kaut ko taustām, kaut ko reāli šajā te kontekstā. Ja? Jo tur būs uzņēmēji, tur būs politiķi, tur būs ierēģi, tur būs akadēmiskais personāls. Nu, kaut kas. Bet nu, tādā, arī ja nebūs kaut kas tāds ļoti konkrēts uzreiz, tad manuprāt, ir arī ļoti svarīgi, lai šāda veida pasākuma būtu kā platforma, kur šīs ir dažādās puses, uz jau mēģinātās problēmas iezīmēt, ja, iepriekšējā komentārā, kur šīs dažādas puses satiekās, un ja ne tajā vietā, tur uzreiz šodien, bet tad mazliet vēlāk, tad satiekās un pat tam pilienam, un, generē, un plus pilienam, ir tas starptautiskais, jo mums ir tiešām ļoti spēcīgi starptautiski. Es arī saviem doktorantiem, nu, kam es pasniegu lekcijas, saku, jūs nebūsiet tās, nu, tās zināšanas no kaut kurienes, ja jūs sēdiesiet mājās pie savu datoru, jums ir jābrauc ārā un jārunā. Šajā gadījumā brauc pie mums un brauc tiešām ārkārtīgi nu, augstas klases zinātnieki un citu veidu speciālisti, lai dalītos ar pieredzi. Un viņi jau mācās arī no mums tikpat, cik mēs mācāmies no viņiem. Ja, tā ir tāda nu, apmaiņa. Un pat ja tā ir tikai šāda platforma, pat ja viņi ir platformas kaut kā, tas arī man būs labi, nu, kā saka, personīgi. Bet es ceru, ka būs arī vairāk un tiešām būs kaut kas praktiskāks, par ko mēs varbūt nākošgad varam tad runāt un pateikt, nu, bija tas sanāca vai nesanāca, vai bija vai nebija.